Tas, ko mēs saucam par bīskapu Albertu, Rīgas dibinātāju, viņa saknes nāk no Brēmenes. Tādas globalizācijas, ja, pāriet uz tādu lokalizāciju. Ja, un par to ir Māras tīkls. Un ja tas ir visiem iespējams, ja, teiksim, visiem vēlētājiem, kam ir vēlēšana tiesības, ka viņi var dabūt pusstundu ar savu deputātu. Kādas ir Māras tīkla attiecības ar šiem visiem cienījamiem kolektīviem, egregoriem, zinātājiem? Ja ziedojums runā par to, ka jābūt Latvijai skaistai, tas nozīmē, ka tas ir vizuāli, jā, ka tas ir pārskatāms, ka Latvijai jābūt redzamai reāli no kosmosa, pārklātāji ar vēl vienu šo slāni. Jā. Pats Māras tīkls ir balstīts uz visu pasaules tautu folklorās atrodamiem ornamentiem. Ieskanējot saka, tā ir arī mūsu interese īstenībā. Ja, pat neesot klāt tajā pasākumā pašā, bet izplot tālāk informāciju par to un var diskutēt par viņu. Arvand, Jā. sveiciens Brēmenē. Paldies, ka tu uzaicināji mums apmeklēt tavu dzīves vietu. Tagad es dziļāk varu saprast, no kurienes un kā tu domā. Liels prieks, ka jūs atbraucāt, jā, ka tiešām tas notika. Jā, Brēmene ļoti skaista pilsēta. Tas ir tās senās Vecbrēmenes ēkas, doms. Tas tavs stāsts par to, ka tas, ko mēs saucam par bīskapu Albertu, Rīgas dibinātāju, viņa saknes nāk no Brēmenes. Nu, no Brēmenes apkārtnes, jā, bet viņa darba vieta bija Brēmenē, jā. Jā, un mazliet pastāst, viņš bija domkungs. Tā to tiešām sauc, jā, domherr, domkungs. Jā, bet piedalījās arī krusta gājienos ziemeļu virzienā, jā, un līdz ar to arī ielika Rīgas, tā teikt, kā pilsētas pamatakmeni, jā, uzceļot arī tur Doma baznīcu, jā, kļūstot arī par bīskapu tur, jā, ar Vatikānu, protams, svētību. Bet tas viņa pamata uzdevums bija kristianizēt vietējās tautas, jā. Tad, normāls krusta gājiens. Jā, viens no tādiem redzamajiem aspektiem, ka mēs apmeklējām Brēmenes domu un Rīgas domas, tā atšķirība ir toņu skaitā. Jā, bet, jā, divi, pareizi. Jā. Bet tur ir zinām līdzība. Jā, Brēmenes domas ir principā Pētera baznīca. Jā, Rīgā arī Pētera baznīca, vai ne? Bet Brēmenes domas ir Svētā Pētera domas. Jā, tādā veidā tā Rīgas vēsture sākās. Alberts nebija pirmais, jā, pirms tam jau vēl bija daži, jā, pirms viņa, Meinhards, jā, un kā viņš sauc visu. Bet viņam bija vislielākās politiskās un ekonomiskās ambīcijas Albertam. Jā, un, protams, viņam vajadzēja piedalīties arī kara gājienos. Jā, jo tā vienkārši jau tās vietējās tautas nepadevās. Jā, viņām bija ilgstoši savu pasaules uzskatu un savas reliģijas un savas tradīcijas. Jā. Bet tas bija iznāk tā, ka Rīgu un Brēmeni vieno gan šie te domi, gan bīskaps Alberts, vēl daudz cits lietas, un vēl mūsu abas pilsētas ir Hanzas pilsētas. Kā tas izveidojās pēc tavas atmiņas, un vai ir vēl kaut kāda saikne palikusi? Saikne tradicionāli un kulturāli noteikti, vai ne? Un to tu vēl labāk zini nekā es, jā, jo Hanza ir par uzņēmējdarbību, par tirgošanos, jā, par augstas morāles uzņēmējdarbību. Hanza nosaka, ka ētikas likumus biznesam. Jā. Un biznes, jā, tāds ilgstošs biznes, jā, ja tu gribi ilgstošs biznes saites ar cilvēkiem, kurus tu nepazīsti, jā, tad tur vajag kaut kādu kodeksu. Jā, tikai tad viņas var būt stabils un ilgstošs. Un tam
Hannes bija principā domāta. Viņa nekad nav tikusi oficiāli likvidēta. Īstenībā varētu teikt, ka viņi pastāv joprojām. Ja, nu, vismaz tās tradīcijas pastāv. Ja, tādas cerams, ka viņas pastāv. Ja, tādas labas tirdzniecības ētikas tradīcijas un biznesa ētikas tradīcijas. Ja, Jā, mums vieno arī Brēmenes muzikanti. Es redzēju, ka gan pie abiem domiem ir, tā teikt, Brēmenes muzikanti. Jā, nu es esmu viens no viņiem, jā. Pareizi, tad es esmu komponists. Jā. Nu labi, Armand, mūsu šodienas sarunas tēma, ja virziens ir Māras tīkls, kā mēs abi atceramies ar gandarījumu, tad 2025. gada 18. novembrī 21. mēs palaidām pasaulē Māras tīklu un sazemējām viņu. Un tas notika Māras elpas skaņu pavadībā un Buto deju grupas improvizācijas priekšnesuma pavadījumā. Un tas bija skaisti un iedvesmojoši. Un mūsu šodienas saruna, tas ir tas turpinājums tam, ko mēs izdarījām 18. novembrī. Man šeit ir uzrakstīti daži jautājumi. Es viņus nolasīšu, lai nekļūdītos. Armand, ja tu rīt pamostos Latvijā, kur jau darbojas Māras tīkls un zīmes kods, ka tas, ko mēs esam iedēstījuši, jau ir noticis. Kā tu domā, ko tu sajustu vispirms? Jā. Pirmkārt, man šķiet, ka tā būtu tajā ziņā cita pasaule, ja, ka man rastos tāda iespēja no tādas digitālās atsvešināšanās, ja, tieši otrādi par tādu digitālo kaut ko sauc saliedēšanos, ja, piedzīvot. Ja, jo tad, principā, Māras tīkls ir par tādu lokalizāciju, ja, par tādu lokālu efektīvu darbošanos. Ja, ja, par tādu it kā no tādas globalizācijas, ja, pāriet uz tādu lokalizāciju. Ja, un par to ir Māras tīkls. Ja, jo globalizācija tik pamēģināta vai ne, sevišķi labi nestrādā. Ja. Kaut gan daudz to gribētu, daudziem ir svarīgi, ja, tāda globalizācija, ja, lai būtu viss tā vienās rokās centralizēts, ja, bet tas nepārāk labi strādā, ja, jo pasaule ir pa lielu priekš tā. Ja. Un tādas lielas lietas nav tik labi pārvaldāmas, ja, no kaut kādiem centriem. Ja, kaut kā viņi to gribētu labprāt, ja, bet nevienmēr strādā. Tad tas pretējais ir lokalizācija. Un lokalizācija, tad ir jautājums par to, ko sauc fizikā par granularitāti. Ja, cik liela, ja, cik daudz, ja, mēs varam pārskatīt, ja, tā, lai tas būtu efektīvi. Ja, un to jau mēs no klasiskajiem filozofiem zinām, ja, ka principā tāda laba pārvaldes struktūra ir tā, kur burtiski cilvēkiem ir arī iespēja vienam otru satikt, ja, vienam ar otru parunāt, paspiest roku, ja, un kur ir tā, ka tu tiešām reāli, ja, to savu vietējo gan ekonomisko, gan politisko pārvaldību, ja, tu vari veikt kā līdzatbildīgs, ja, visā tajā. Ja, kur ja kāds, teiksim, ir ievēlēts, ja, tad viņš tos vēlētājus pazīst, ja, un tie vēlētāji viņi arī pazīst un ir satikuši. Ja, un tā rodās laba pārvaldība. Ja, un tāda laba pārvaldība, viņa nedrīkst būt pārāk, tā granularitāte pārāk rupja. Ja, jo tad ir tā, ka, teiksim, rodās tāda atsvešinātība, ja, no tās pārvaldības un no tā, ko viņi pārvalda. Ja. Vai es pareizi saprotu, ka tu
Vēlēs teikt, ka novads ir pārāk liela granularitāte? Es negribu, teiksim, kritizēt tagad tos novadus, bet principā ir tā, teiksim, ja mēs zinām noteikumus, tad mēs arī automātiski radām pareizo izmēru, pareizo struktūru. Ja tie noteikumi ir tādi, ka tev ir jābūt iespējai, ka tu vismaz vienu reizi, gadā, tev ir iespēja personiski satikt. Ne tikai teiksim, tā, ka tu sēdi kaut kur milzīgā zālē un drīkst uzdot jautājumu, bet tiešām sarunāt pusstundu tikšanos ar to savu politiķu. Ok, tad es saprotu, tā ir. Un ja tas ir visiem iespējams, teiksim, visiem vēlētājiem, kam ir vēlēšana tiesības, ka viņi var dabūt pusstundu ar savu deputātu. Tad es saprotu, tā granularitāte ir tāda, kas sāk strādāt, kas jau sāk strādāt tiešām vēlētāju interesēs. Un mājas tīkls ir 5x5 kilometri. Tas skan it kā maz, bet kopā tie ir 25 kvadrātkilometri. Tā kā tas arī nav tā kaut kāda miniatūra vienība. Teiksim, tā ir vai viena apdzīvota vieta, vai lielā pilsētā, pat varbūt vēl viena pilsētas daļa. Teiksim, Brēmene ir 50 km liela. Sākumā tu minēji, ka šis māras tīkls, kas ir būtībā ir digitāls instruments, viņš ir uzklāts. Ja viņš uzklāts zemē un Latvijai, un viņš ir sazemēts, tā kā paradoks, ka digitalizācija atved atpakaļ pie saknēm un pie dzīvākas pārvaldības formas. Tas ir atkal ģeniālais ziedonis, vai ne? Ko tu viņam pateiks pretī? Ja tev ziedonis, jo viņš jau iedēstīja to ideju, viņš saka, padariet Latviju skaistu, skatoties no kosmosa, un ar Nīcjos principiem, ar etnogrāfiskajām josām. Tas bija pēc Expo izstādes, kad būtiski mēs izgājām pasaulē ar to ziņu, ka mēs atkal varam iekodēt senās tradicionālās jostas, ornamentus, to, ko ilgi neviens nevarēja. To atkal mums radās tāda iespēja. Un kultūras cilvēki to pamanīja, un viens bija ziedonis, un viņš mūs uzaicināja Tenisonas tēju toreiz, un tādu priekšlikumu pateica. Un tas bija tāda kā uzdevums, izdariet to. Tagad jūs to varat. Un tad mēs to uzdevumu tvērām drusku plašāk un teicām, labi, kāpēc tikai Latvija, tad uztaisām tīklu visai zemeslodē tādu, un Latvija kā daļa no vispārējā. Un tad mēs pasēdējām un parēķinājām, kā tas viss būtu iespējams, kādiem tur jābūt tiem mērogiem un izmēriem, un tad mums bija jāsaprot, ko nozīmē kosmos, jo kosmos bezgalīgs. Bet, ja ziedonis runā par to, ka jābūt Latvijai skaistai, tas nozīmē, ka tas ir vizuāli, ka tas ir pārskatāms, un tad, teiksim, no tāda praktiska iemesla dēļ mēs vienkārši paņēmām to attālumu, ko izmanto tās starptautiskās kosmiskās stacijas, riņķojot ap Zemi. Tas ir kosmos, tas ir pilnīgi skaidrs kosmos, tas nav zem 100 km, bet tas ir apmēram 400 km. Tā kā tāda normāla orbīta, kur tu vari pārskatīt ar vienu skatu visu Latviju. Ja tu skaties no iluminatoru, tu arī neredzi, teiksim, tā kā no mēnesa bumbu, visu zemeslodi, bet tu redzi tikai daļu, fragmentu, bet arī tādu izmēru, ka, principā, Latvija ir tāds pareizs mērogs, varētu teikt. Viņi nav ne pa lielu, ne pa mazu, ka, principā, tā skatoties no iluminatoru, tu pārskati ar vienu skatu visu Latviju. Tas ir tā 500 km garumā, tad tu redzi. Un tad mēs to pieņemam kā par tādu standartu, un tieši izējot no šī mēroga, tad mēs arī izveidinājām, cik lielām jābūt tām šūnām,
ja, lai viņas radītu saprotam, redzam ornamentu. Un tad iznāca tā, ka apmēram 20 miljoni, drusku zem, kaut virs 18 miljoniem šūnu visā pasaulē, 3456 zīmes, ja, šo 36 bitu zīmes mēs izvēlējāmies. Tā ir tāda zīme, ja, par to ekspozīme, kaut kad modrs teica, drusku par lielu, ja, 64, ja, par sarežģītu, ja, uzreiz tā nav tik viegli uztvert. Ja, tāpēc šeit mēs paņēmām to 36 bitu zīmi, ja, kas ir tāda ar aci labi uztverām un saprotam. Tā kā, jā. Jā, skaidrs, paldies. Kā tu zini, Latvijā ir ļoti daudz cilvēku, kas dzīvo saskaņā ar savām vērtībām, ar savām pieredzēm. Viņi zina, ko viņi grib un kāda viņa vērtības skala. Ir cilvēki, kas visu zina par ugunsādarēm, ūdensādarēm, par pilskalniem, par citām enerģijas un spēka vietām. Un katram tā viņa pieredze un tā zināšana svēta. Saklūdzu, vai Māras tīkls nav pretrunā ar kādu no tiem, jo man bieži cilvēki saka, bet vai jūs esat ņēmuši vērā, teiksim, Dainis Ozoliņš man prasa, vai jūs esat ņēmuši vērā šīs enerģijas un spēka vietas? Kāds būtu tavs komentārs? Kādas Māras tīkla attiecības ar šiem visiem cienījamiem kolektīviem, egregoriem, zinātājiem? Ziedonis mums arī brīdināja ar Tennysonu. Viņš teica, būs daudz, kas teiks, ka mums ir savas zīmes. Jā, un viņš neteica konkrēti kurš, jā, bet viņš tā brīdināja vispārīgi. Viņš teica, jūs tagad nākat ar savu sistēmu, jā, bet, protams, ka ir daudz citas sistēmas. Jā, un iespējams, ka kāds būs, kas teiks, jā, ka viņu sistēma ir tā, kas ir vienīgā pareizā, un jūsu sistēma, kas nav viņa sistēma, tad ir ārpus tā loka, vai ne? Un tā, līdz šim tā gluži, tā nav mana pieredze, ja, ka kāds to tā būtu mums tā pārmetis, vai ne? Bet arī mēs nesakam, ka mūsu sistēma kaut kāda vienīgā pareizā. Vai ne? Galīgi nē, ja? jo mēs jau zinām, ka tā tradīcija, nīcas jostas ornamentu tradīcija jau ir tikai viena no daudzām iespējamām. Ja? Mēs zinām, ka lielvādas jostas, ja? Simtraksts jostas, ķeltu raksti, kas ir pavisam cita sistēma. Ja? Tāda dabas elementu sistēma, mums ir tikai ģeometriska sistēma. Tā kā ir daudz sistēmas iespējams, bet kas Māras tīklu piesaista, teiksim, pie ūdens ugunsādaru sistēmas, ir tieši Māras tīkla izējas punkts. Ja, kas mēs zinām, nulles meridiāns ir piramīda, kas ir celta uz, ņemot vērā ādaru mācību, ne, cik saprot. Ugunsādaru, jā. Jā. Kur tad vēl lielāka precizitāte? No savas puses, tā neiedziļinoties visos aspektos, es bieži sev saku, ka Māras tīkls ir kā sega. Un mēs šo segu esam pārklājuši ne tikai savai zemei un valstī, bet arī visai zemeslodei. Un zem segas, kad cilvēks iet gulēt, paliek viss. Un tur netiek šķirots, kas tam cilvēkam ir prātā, kas ir noticis, un Māras tīkls ir ienācis mūsu pasaulē, manuprāt, bez tiesāšanas, bez vērtēšanas, bez kritizēšanas, bez vēlmes kaut ko pierādīt vai ar kādu cīnīties. Viņš ir tie skaistie vārdi, kas gan arī mazliet ir nodeldēti vispārējam labumam. Tā, ja redzēsim, kā tas izraisīsies, bet es to redzu kā maigu, pieņemošu, mīlošu segu, kurā katrs cilvēks, kas pieslēdzās ar savas apziņas, ja prāta lēmumu, šim Māras tīklam viņš tā teikt, saņem gan zemes spēku, gan senču svētību, gan neredzamo spēku atbalstu, un tas rezultāts ir tā saucamās nevis garīgās, bet radošās enerģijas uzplaukšana.
un izpaušanās. Atceries, mēs bijām Latgalē upītēs, un tur, un tas, kas tur ir izdarīts, tas ir brīnišķīgi. Tā kā katrs cilvēks, kas pieslēdzās Māras tīklam, var kā piemēru ņemt šo te upīšu paraugu. Jo cilvēks kļūst par savus dzīves un pasaules centru. Viņš nevis cīnās ar nezināmu, nesaprotamu milzīgu pasauli, bet viņš jūtās kā savs pasaules saimnieks, un viņš zina, ko viņš grib, viņš zina, kā viņš grib, viņš tic, ka tas, ko viņš patiešām grib, tas var notikt, un tam nav šķēršļi, lai tas notiktu. Jā, man šķiet līdzīga lieta. Mēs līdz joprojām varam apbrīnot pirmo un svarīgāko pasaules brīnumu, kas ir Eģiptes piramīdas. Man liekas, ka tas ir līdzīgā veidā tapis. Vienkārši veselai paaudzei, vai vairākām pat paaudzēm, tiek dota kaut kāda misija, kaut kāds uzdevums, kaut kāds neticams kosmisks uzdevums. Un man šķiet, ka tas ir arī tas, ko Ziedonis domāja. Vienkārši iedot uzdevumu, jo tas, ko Ziedonis domāja, viņš to nedomāja poētiski, atšķirībā no tā, kā viņš parasti to saka, viņš to domāja fiziski un reāli. Ka tam Māras tīklam ir jātop, un ka Latvijai jābūt redzamai reāli no kosmosa, pārklātājai ar vēl vienu šo slāni, un sakārtotai, pēc tā tradicionālā mustura. Tā kā tur ir vajadzīga liela arī intelektuālā investīcija, lai to realizētu. Tur ir vajadzīga arī tāda politiskā mobilizācija, jo tur ļoti daudziem ir jāvienojās par vienu šo ideju, ka mēs gribam tieši šādā formā to darīt. Ka tā Eģiptes piramīdā ir jābūt tik lielai, tik augstai, tā orientētai, un tur ir daudziem jāvienojas. Un arī Māras tīklam, tur ir daudz faktoru, un daudz dažādu īpašumu tiesību, kas jānoskaidro, kā viņi savā starpā sadarbojās, un kas notiek, ja kāds nepiedalās, tas arī nedrīkst izjaukt Māras tīklas to struktūru. Viņam arī vai viņai neciešot, ja kāds nepiedalās, bet tad arī mums tas mērogs ir tāds izvēlēts, ja kāds nepiedalās tajā Māras tīklā, viņš to var nedarīt. Cerams, tas nav vairākums. Ja vairākums nepiedalās, tad atkal tad nojaukt tā ģeometrija. Bet, viens, kas pasaka, tas nav mans, man ir citi uzdevumi. Tas normāli tas var būt. Un no tā ģeometrija necieš. Manuprāt, nav ko spekulēt par šīm te iespējamībām, bet vismaz 3 cilvēki sadzirdējuši šo ziņu. Paši no sevis, no Imanta Ziedoņa, no Modra Tensona, Armands, Žaneta Daumans, un ja mēs esam sadzirdējuši, tad nav iemesla, lai vēl nesadzirdētu. Tieši tā. Novēlēsim, lai, kā tur bija, lai tiem, kam ir ausis, tie dzird, kā bija. Jā, Bībelē. Tā bija tas citāts. Jūs saprotat, lai dzirdētu, tieši tā. Labi, tātad paiesim vēl tāds zīmīgs jautājums. Kas, tavuprāt, ir Māras tīkls cilvēka dvēselē, jeb dvēselē? Tev nāk kāda atbilde? Kas ir Māras tīkls cilvēka dvēselē? Vai tu vari noformulēt kādu saistību vai sajūtu šai sakarā? Tu jau zini, ka es par dvēseli runāju, bet es par dvēseli runāju tajā Māras elpas aspektā īstenībā, kas, kā mēs jau šodien vienojāmies, saslēdzās ar Māras tīklu. Ir pārklājums, Māras tīkls, Māras elpa.
Un tie jautā, kas ir Māras tīkls cilvēku dvēselē, vai ne? Jo Māras elpa ir tieši sakars ar cilvēku dvēseli. Māras tīklam ir tādi saskarsmes punkti tieši ar šo struktūru, ko mēs saucam par vai cilvēku dvēseli, vai tautas dvēseli, vai vispār realitātes dvēseli. Ja. Tā realitātes dvēsele, viņa principā rada, kā to sauc, visu, kas ir laicīgs un kas ir pārlaicīgs. Ja? Tā teikt, tā mana filozofija ir tāda, ka dvēseles iekšējā struktūra rada būtnes, kas eksistē realitātē. Ja? Respektīvi atsevišķas būtnes, tautas, civilizācijas un vispārējo, jo dvēsele, un to jau mēs zinām, un tas jau ir tradicionāls priekšstats, ja, ka dvēsele ir kaut kas, kas nepastāv laikā. Ja? Jā, miesa ir tas, kas pastāv laikā, jā, un līdz ar to dzimst un mirst, bet dvēsele ir pastāv ārpus laika, jā, un mēs arī varam teikt ārpus pasaules, arī tādā izpratnē. Bet pastāvot ārpus pasaules, dvēsele tik un tā ir strukturēta. Jā. Viņa nav, teiksim, kaut kas tāds, jā, ko mēs kam nav sasaistas, jā, teiksim, ar tā teikt, materiālo pasauli, jo materiālā pasaule bez šīs dvēseles viņa nevarētu eksistēt. Jā. Viņai vienkārši nebūtu struktūras. Jā. Un, lai, teiksim, kaut kas rastos un kaut kas eksistētu, pastāvētu un vēlāk izzustu, jā, ir vajadzīga šī struktūra. Jā. Un to struktūru vēl pirms viņa eksistē nosaka šī mūžīgā un bezgalīgā struktūra. Ja, tā kā tas, kas piezemēs beigās materiālajā pasaulē, tam saknes un iemesls ir nemateriālā pasaulē, ir tajā mūžīgajā pasaulē. Ja, tā mūžīgā pasaule pati neesot galīgi, ja, pati nedzimstot, nepastāvot kādu laiku un tad vēlāk neizzūdot, rada ar savu iekšējo struktūru pasauli, kas ir galīga pasaule, bet no otras puses mēs atkal, tā galīgā pasaule ir arī tāda ilūzija drusku, ja, kas var būt, protams, ja, jo ilūzija, kā mēs sakam, daudz civilizācijas uzskata to pasauli par vienu vai otru veidu ilūziju, ja, teiksim, ja mēs skatāmies uz hinduismu, ja, tad tajā filozofijā pasaule ir Višnu sapnis. Ja, tā kā tas jau vietējā virzienā, principā. Teiksim, es saku no savas puses, skatoties caur Māras elpas, caur filozofiju, es domāju, ka mēs varam uzskatīt gan šo mūžīgo pasauli, ja, kas nesākas un nebeidzas, kā neeksistējošu šajā pasaulē, un galīgo pasauli, kas sākas un beidzas kā eksistējošu. Bet īstenībā tas ir viens un tas pats. Ja, tur nav atšķirība. Ja, jo, ja teiksim, viena struktūra, kas ir mūžīga, rada galīgas struktūras, kas nav mūžīgas, ne, tad ko kā mēs viņus nošķiram? Ja, tikai ar semantiku. Ja, tikai mēs sakam, ja mēs semantiski gribam kaut ko nosaukt par galīgu, ja, kaut gan, kā es saku, pati bezgalīgākā lieta ir lieta, kas ir galīga, bet viņai ir bezgalīgs instants. Ja. Tā kā, ja, es domāju, ka tā ir drīzāk semantika vairāk. Ja. Bet tas jautājums nebija droši vien par to. Jā, kas to zina, par ko bija jautājums, bet katrā ziņā noteikti atradīsies kāds klausītājs, kurš mīl filozofiju, un es jūtu, ka mēs varētu
izveidot kādu atsevišķu sarunu par filozofiskām tēmām. Es zinu, ka tu esi liels filozofs, tā skaitā Leibnica cienītājs. Absolūti, jā, tieši tā. Jā, bet labi, iesim tālāk. Tevi klausoties, man nāca tomēr tāds lieta, ka Māras tīkls ir praktiski domāts. Tas ir, tu viņu parasti sauc par infrastruktūras projektu. Mēs varam piedēvēt arī tādas vārdas, ka tas ir kultūras, izglītības, mākslas veicināšanas, infrastruktūras un ekonomikas attīstības, un arī pat jaunas pārvaldes formas veidošanas projekts. Bet tas jautājums bija par dvēseli, kas Māras tīkls cilvēku dvēselē. Manuprāt, ka tā būs tāda dzīvošana, kurā dvēseli jutīsies labi. Tāpēc, ka pats Māras tīkls ir balstīts uz visu pasaules tautu folklorās atrodamiem ornamentiem, ne tikai Nīcas jostā. Tas ir kaut kas estētisks, kaut kas skaists, tas ir pat pārpasaulīgs, un tas ir savā dziļākajā būtībā tas dvēselisks. Tātad, dvēsele, kas meklē, kā šai pasaulē justies labi, viņi tur sāks justies labi, tāpēc, ka tas būs viņai saprotama atskaites sistēma, formu sistēma, skaņu sistēma, komunikācijas veids. Māras tīkls ir par kaut ko citādu. Savādāk, kāpēc mums būtu jāveido Māras tīkls? Ja? Mēs vēlamies citādi. Citādi nozīmē radošāk, laimīgāk, savādāk. Jā, tas tā no manas puses komentārs, bet jautājums ir, kāpēc tieši Māra? Kāpēc tas nav laimas tīkls? Laima ir daudz populārāks vārds. Principā tas ir. Jā, tas ir arī laimas tīkls, jā, un tas ir lietuvieši, teiksim, to sauc par laimas tīklu. Jā, un droši vien arī tie, kam zemes gars, jā, kā Māra, jā, šķiet pārāk tāds piezemēts, jā, vai kā pretstats laimai, vai ne, tie var viņu saukt arī par laimas tīklu, jā, man spēc. Bet Māras tīklus, jā, kā mēs zinām, ka Māra, teiksim, viņi pārstāv šo it kā vairāk šo materiālo pasauli, jā, un zemi kā teritorija. Jā, un zemes kā teritorijas, jā, jo šis projekts ir par teritoriju īstenībā. Jā. Jā, mazāk par šo aspektu, to garīgo aspektu, jā, ko gan arī, jā, bet tāpēc es saku, tas ir tā kā yin-yang, jā, teiksim, tas tās sabijās, jā, mēs atkal sakām, teiksim, ir laimas akmeņi, Māras tīklā ir laimas akmeņi, jā, tie ir krustpunkti, Māras tīkla līnija krustpunkti ir laimas akmeņi, jā, tā kā tas tīkls ir principā par abiem šiem aspektiem, jā, kurš ņem pārsvaru, jā, tas ir atkarībā no tā, kā tu par to domā, jā, un kā tu par to runā. Jā, jo es pat īsti neatceros, ar ko tas sākās. Man šķiet, ka pat varbūt ar laimas tīklu tas sākās, jā, tiksim, tā doma. Jā, un kaut kad mēs sākām runāt par Māras tīklu, jā, jo mums likās, jā, ka zemes aspekts. Zemes aspekts, jā, kaut kā ir spēcīgs. Jā. Varbūt, ka nākotnē tas būs tīri laimas tīkls, mēs nezinām. Jā, mēs neko nezinām, jā. Jā, bet šobrīd mēs tā par to aspektu, par to Māras aspektu runājam. Paldies. Mēs esam uzsākuši tāds šķietam mazs solis, bet tas solis ir liels. Steigas mums nav, jo man ir tāds teiciens, ka mūsu priekšā ir mūžība, lai ko šie vārdi arī nozīmētu. Bet tomēr, varbūt, ka tev ir kāda ideja vai cerība, kā Māras tīkls izmainīs cilvēku savstarpējās attiecības. Pirmkārt, jā, Māras tīkls pieliek klāt civilizācijai vēl vienu kultūras slāni, jā, kurš ir iesākts, jā, bet kuram ir vēl jāaug, jā, viņam kultūras slānim ir jārodas. Jā, viņš rodas pamazām, viņš nerodas uzreiz.
Ir bijuši tādi, pat teorētiķi, kas ir teikuši, izveidojiet šādu tīklu, un viņš radīsies pats no sevis, pat neko jums nedarot, un neko nepalīdzot. Bet, tā kā mēs esam aktīvi cilvēki, mēs, protams, arī paši gribam iesaistīties visā tajā un darām un attīstam. Un kādas tās cilvēciskās attiecības tālāk ietekmēs vai formēs, cilvēki tādā veidā, kā cilvēki savā starpā komunicē, vai ne? Viņi atrod veidus, un mēs nezinām pat, kā tas izveidojas, kā tas rodas. Mēs tikai varam piedāvāt kaut kādas metodas, vai ne, vēl papildus komunikācijas metodas, komunikācijas kanālus, kurus mēs vienkārši atveram. Un tad cilvēkiem tas ir kā piedāvājums, izmanto arī tādu iespēju. Piemēram, kā caur zīmes kodu rodas sociālajie tīkli. Tas līdz šim nekad nav bijis, tas ir jauns veids. Kādā veidā cilvēki var komunicēt, tā interešu centrēta. Jo zīmes kods vienmēr ir kaut kāda piesaiste, kaut kādai aktivitātei. Vai tas ir notikums, kaut kāds vai publisks pasākums, koncerts. Publisks pasākums, produkts vai kaut kas. Bet katrā ziņā kaut kāda aktivitāte, par kuru cilvēkiem ir interesi. Un šis zīmes kods tagad jau kopš dažiem mēnešiem ir skenējams. Tas ilgi tā nebija, bet tagad tas tiek arī var tikt skenēts. Un šie skenējumi rada automātiski tādu tā kā tīklu, jo visi, kas skenē vienu interešu objektu, principā piesaistās šim objektam, bet arī sasaistās visu kopā. Caur šo objektu principā rodās tāda tā kā interešu grupa par šo objektu, kuri tad savā starpā var komunicēt, ja grib. Var runāt par šo objektu. Tā ir tā kā slēgta grupa. Tikai tie, kas ir šo zīmes kodu vai izveidojuši vai ieskanējuši, var šajā grupā komunicēt. Viņi ir automātiski tajā grupā. Un tā ir principā uzreiz tāda tā kā interešu grupa. Un tā kā, es nesaku, ka pirmo reizi pasaulē ir interešu grupas, bet pirmo reizi pasaulē viņas rodās no zīmes kodiem. Un zīmes kodi, tas ir principā, to var saprast tā kā ekvivalenti tādu QR kodiem, bet no QR kodiem nerodas interešu grupas. Jo tas nav uzdevums, QR kodiem ir cits uzdevums, un viņi arī nav vienotā tīklā. Zīmes kodi ir vienotā tīklā, un tāpēc tas ir tās labs blakus efekts, ka no zīmes kodu skenēšanas rodas šīs grupas. Un mūsu uzdevums ir vienkārši dot iespēju šim kanālam darboties, lai šī grupa varētu savā starpā komunicēt. Tu maigi pārgāji uz zīmes kodu, tad jautājums, kā cilvēki, kas tagad pirmo reizi dzird par tādu zīmes kodu, kā viņš var, kas viņam jādara, lai viņš tur ielogotos vai lai pierakstītos tam sistēmai? Šobrīd tā ir pirmkārt weblapa, vienkārši ar web adresi zīmeskods.com, kurā cilvēks ar savu ierīci ienāk un izveido kontu. Tā kā jebkuru kontu, jebkurā tādā sistēmā. Izveido kontu, un tikko viņš ir izveidojis kontu, vēl pirms viņš ir izveidojis kontu, viņš var principā skenēt jebkuru zīmes kodu. Un zīmes kods, es nezinu, man liekas, ka latviešiem ir labāk saprotams, Latvijā dzīvojošiem. Kaut gan arī kopš Expo laika arī vācieši, piemēram, daudz atpazīst zīmes.
jā, no Latvijas paviljona 2 miljonu vāciešu toreiz redzēja, apmeklētājiem, es nezinu. Bet vācieši zina, ar tiem, kuriem man ir bijis kontakts, viņi zina, principā, viņi ir redzējuši, viņi zina, viņi atcerās. Jā, šo zīmes kodu, un pat ja tu vēl neesi ielogojies savā un izveidojis kontu, tik tā var jau skanēt to kodu, jā, un piedalīties aktivitātēs, bet bez ielogošanās tu esi tā kā viesa režīmā. Jā. Tu esi tā kā viesis, jā, tāds nepersonificēts. Jā. Ja tu negribi piedalīties kā tu, tieši, jā, tad tu vari piedalīties tādā viesu režīmā, jā, tur daži iespēja nav, jā, tad tu arī pats nevar izveidot tādus kodus, ja, kā viesis, ja, bet tu vari piedalīties tiksim, tādā grupā, kas veidojas ap vienu zīmes kodu. Ja, tu vari viņu ieskanēt, ja, un dabūt kontaktu ar šo grupu. Jā. Ja, labāk ir izveidot kontu, ja, protams, ja, jo tad tu vari vēl aktīvāk. Ja, tad tu vari savus zīmes kodus veidot, skatīties, kā no taviem zīmes kodu projektiem rodas jaunas zīmes, ja, kas tagad arī ir iespējams. Jā, kas iepriekšējās zīmes versijās nebija. Jā, ir tādas zīmes pogas, jā, ko mēs veidojām, ko var ieviedot weblapās. Un tā zīmes poga ir tāda, no kuras rodas jaunas zīmes. Jā, tas ir tā kā zīmes ķekers. Jā, vienkārši, jā, ja ielogojies lietotājs nospiež jebkurā weblapā uz zīmes pogas, jā, viņam ir iespēja izveidot savu zīmi, piesaistot sevi šai weblapai. Ja, respektīvi, mana zīme priekš vienas konkrētas weblapas. Ja, respektīvi, tā ir tā mana sasaiste ar šo weblapu, ar ko es pasaku, man tā weblapa, piemēram, patīk. Ja, un es izveidoju savu zīmi ar mērķi, piemēram, izplatīt tālāk šo informāciju, kad es, kur ir interesanta weblapa, es to zīmi, teiksim, ielieku savā kolekcijā, zīmju, jā, savā weblapā un saku, ieskanējiet viņu, un jūs dabūsiet linku uz to weblapu, jā, un līdz ar to jūs pateiksiet, kā arī man viņa patīk, piemēram. Jā. Tad es varu izveidot savu zīmi gan savam produktam, ko es ražoju, gan produktiem, ko es pārdodu, gan koncertam, gan izrādēji, gan grāmatai, gan savai dzimtai, gan sev. Kā mēs vakar katrs sev izveidojām dzimta ģērboni. Tas dzimtas ģērbonis, tātad daudz cilvēku liek pie krūtīm visādas emblēmas. Ja? Mēs varam sākt reprezentēt sevi ar šo te zīmes kodu, kas pārstāv mani un manu pasauli, manu dzimtu pilnībā. Tieši tā. Jā, tas tā kā... Mēs domājam arī par modi, vai ne? Jo tas ir arī, ja tu, teiksim, kaut ko nesvāru savu apģērbu, jo tā jau ir moda. Jā, tā kā par to jau ir runa. Jā, labi. Mazliet pārējām atpakaļ pie Māras tīkla vai zīmes kodu. Ja mēs zinām, ka viņi saistīti, Māras tīkls ir tā kā makro un zīmes kods tā kā mikro, tā kā fraktāls lielajam. Bet kā Māras tīkls vai zīmes kods vai abi savienos cilvēks visā pasaulē? Kā tas vēlreiz, ja? Jo tas taču ir projekts ne tikai Latvijai, tas projekts ir visām valstīm, visām tautām. Jā, es runāju par Māras tīklu, ja, kas ir šīs 3456 zīmes visā pasaulē. Tie ir reāli zīmes kodi, ja, tas nav nekas cits. Ja, tas Māras tīkls, ja, tās Māras tīkla zīmes ir tieši šie 36 bitu kodi, ja, kas ir jebkuri citi zīmes kodi. Ja, principā viņus varētu skenēt, ja tas tiešām tiktu, tas attēls tiktu izveidots uz virsmas. Bet tas ir 200 gadu projekts, es nezinu, kā tev šķiet. Ilgs projekts. Jā, es esmu optimists, bet jā. Tu esi optimists. Ok, es esmu 50 gadu. bet tas, kas ir, kā cilvēku savieno zīmes kods, teiksim, ne šajā milzīgajā mega projektā, ja, bet tādā ikdienas projektos, ir tas, ka pirmkārt tagad ir iespēja šajā zīmes koda weblapā katram radīt savus, jau pieregistrēt savus projektus, ja, un tie projekti
tagad viņi jau mums tik daudz radās, jau šajā īsajā laikā, daudz dažādu projektu, ka mums radās nepieciešamība izveidot tādu zīmes koda, kā to sauc, angliski to sauc store, ja, tāda krātuvi. Ja, ka ir tāda krātuve, tagad, kur šie projekti visi piezemēs, ja, teiksim, ne visi, bet tie, ko tu ieliec tajā krātuvē. Ja, tu izveidot savu projektu, ja, kā mēs vakar izveidojām dzīves ģērboni, labs projekts, vai ne, mēs gribam dalīties ar to projektu, ja, lai citi to varētu izveidot. Ja. Citādi tas būtu tikai mūsu profilā, ja, un tikai mēs paši. Bet, lai arī citi, un lai tas būtu publiski pieejams, tas projekts, ja, mēs viņu ieliekam tajā zīmes krātuves grupā, ja, un tad viņš ir publisks, tas projekts. Katrs var atrast, ja, caur mutes propagandu vienkārši aiziet tā informācija, ka tagad ir zīmes ģērbonis kā projekts, ja, tad katrs var ieiet tajā krātuvē, atrast to zīmes ģērboni, izveidot savu. Ja, nokopēt, ielikt savā weblapā citiem skanēšanai, ja, un citām aktivitātēm. Vizītkartēm, es nezinu, visur, ja, kur ģērbonis tiek izmantot. Tā kā ir runa pirmkārt par tādiem projektiem, ja, ko katrs var izveidot. Un tie projekti ir tādi tā kā zīmes koda pavairotāji. Ja, jo mums līdz šim bija tā, ka tika veidot patiešo zīmes kodi, ja, kopš Expo laikiem, kopš jau pirms Expo, kopš 99. gada, 98. gada, kad principā arī modes bija Brēmenē, bet ne šeit dzīvošļī, bet citur es dzīvoju ar savu dēlu Juveru. Ja, un toreiz radās, ja, tas, ja, burtiski zīmes kods radās toreiz, ja, jo es piedāvāju Modrim to iespēju, kā var, ka tā ir bināra sistēma, principā, ja, ka tu var kodēt ar tiem, ja, tu var kodēt sietu, ja, to sietu noņemšanas tehniku Modris jau man bija parādījis, ja, kur atrodas kods, kur atrodas sietas. Ja, tajā struktūrā, un es teicu, ok, ja tas ir kods, tad viņi var kodēt, ja, bināri kodēt. Ja, un tas, ko Modris pielika klāt, ir tās simetrijas. Ja, viņš teica, labi, kodējam, bet kodējam tikai 1/4, ja, respektīvi pārējais ir simetrisks. Ja. Un tas radās Brēmenē šeit, ja, tāpat netālu. Jā, mazliet arī tas sākās savienos cilvēks visā pasaulē. Tas bija tas sākuma jautājums. Cilvēki tagad pasaulē ir savienoti. Kā komunikācija ir tādā līmenī ar visiem sociālajiem tīkliem un visiem pārējiem. Es domāju, jautājums ir par to, kā šie jaunie projekti, Mārstīles zīmes kods, izmainīs to, kā cilvēki tiek savienot visā pasaulē. Kur ir tas citādums? Man liekas, tas citādums ir tieši tas zīmes centrējums. Ja, respektīvi, līdz šim tie tīkli rodās ar dažādiem principiem. Ja. Teiksim, viens tīkls rodās ar to, ka es piesakos pie tevis aktīvi un tu akceptē. Ja. Vai otrs tīkls rodās tā, ka es vienkārši sekoju. Ja. Es tev sekoju, ja, es varu sekot tavām aktivitātēm, ja. Tu vari man bloķēt, ja tu gribi, ja, bet tu man nebloķēt, es jau sekoju. Ja, un es redzu tavas aktivitātes, tas ir otrs veids. Ja, bet tā zīmes koda priekšrocība, ja teiksim, tas, kā to sauc, tā viņa īpašība, ja, kas viņu atšķir no tiem līdzinējiem sociālajiem tīkliem, ir tas, ka tie līdzinējie sociālajie tīkli, viņi gribēja principā zināt tavu
tavas intereses, vai ne, tavu uzzināt kaut ko vairāk par tevi, vai ne. Un tad tev bija tas kaut kur jāievada, vai arī tu negribi, lai tas tīkls kaut ko zinātu, tu neievadi, vai ne, vai tu varēji ievadīt kaut ko, kas nav. Ja, un tad maldināt drusku to tīklu ar to. Ja. Bet zīmes kods ir tāds, kas principā jau pats no sevis centrē šo tīklu ap interesēm. Ja. Tur tās intereses nav kaut kas pielikts klāt, bet viņas ir centrā. Viņas ir pašā centrā. Ja, un tās intereses rodās tieši no zīmes koda, no interakcijas ar zīmes kodu. Ja, vai tu viņu radi, ja, un tālāk radi no projekta zīmes kods un skenē jau trešajā solī, ja, un tas viss aug ap šo vienu interesi, ja, kas ir tas projekts. Ja. Un tālāk jau, teiksim, tie skenējumi, ja, tas ir jau tā sekundāri, ja, kā ap šo vienu produktu, ap vienu notikumu, un tā apaug tāds, teiksim, tas matemātisks grafs jau apaug tālāk ar atzariem, ja, respektīvi, es nezinu, viens piemērs, ja tu, teiksim, konkrēti fiziski kaut kur atrodies pasaulē, ja, kur tu fiziski skanē zīmes kodu, ja, tad šis zīmes kods piezemējās pirmkārt tavā jostā, ja, un tu vari šo zīmes kodu atrast, bet arī tie, kam ir pieeja tavai jostai, šo kodu var atrast un atkal ieskanēt. Ja, tā kā tu šo interesi it kā deliģē un nodod tālāk, ja, un cilvēkiem ir, pirmkārt, viņi redz to tavu interesi, ja, un ieskanējot saka, tā ir arī mūsu interese īstenībā. Ja, pat neesot klāt tajā pasākumā pašā, bet izplata tālāk informāciju par to un var diskutēt par viņu. Ja, un rodas tīkls, ja, rodas grupa. Ja, tā kā tas ir tāds, es teiktu, tā kā notikumu centrēts, ja, notikumu centrēts tīklus. Ja, teiksim, prom no tādas, no personām, ja, es teiktu, uz notikumiem, ja, uz notikumiem, jā. Jā, paldies, interesanti, jā. Un lai katrā pašā saplauks sapumpurot zars. Tieši tā. Jā. Kāds ir lielākais šķērslis māras tīkla un vai zīmes koda attīstībā? Vienu šķērsli mēs vakar noņēmām, ja. Vienkārši mums nebija tāda uzņēmuma, ja, kas to darītu. Ja. Mēs jau to darījām tā, vienkārši brīvprātīgi privāti, ja, bet bez struktūras, ja, un bez kapitāla. Ja, un bez kapitāla tas teiksim, iegūt tādu neticamu jau, kā to sauc, atpazīstamību, ja, caur Expo un tā, un citiem projektiem, ja, Latvijā, kas bija internacionālais projekts, mums tikai Expo bija, tas nebija. Ja, bet, tas bija arī tāds efektīvs projekts, ja, ekonomikas ministrija toreiz teica, ka esot pa cik tur miljoniem palielinājies turistu skaits Latvijā tieši šī projekta ietekmē. Ja, tas ir tā laba lieta. Bet, tomēr, ja, tas viss bija tā bez kapitāla, ja, un tas viss bija tādā privātā līmenī, ja, un tajā līmenī, cik mēs varējām, tik mēs diezgan daudz izdarījām un diezgan efektīvi strādājām, bet nākošais līmenis, ja mēs gribam tiešām tādu, sociālo tīklu izveidot, kas Eiropā būtu liels retums, ja, Eiropas sociālā tīkli neveidojās, neskapēc, ja, tik labi kā, teiksim, ASV sociālajie tīkli, ja, kā mēs zinām, ir ķīniešu sociālajie tīkli, jo viņi abi dara citas lietas, ja, viņi investē ne tikai kā, tādu mazjaudas kapitālu, ja, bet viņi investē lieljaudas kapitālu. Ja.
Lielietas kapitāls nozīmē, jā, mēs iesākam ar tādu biznesa kapitālu, tas ir labi, jā, bet mums ir tālāk jādomā, jā, kā ieinteresēt pašvaldības, jā, ieinteresēt valstis, jā, vienkārši atbalstīt šo projektu. Un tikai tad var izveidoties tiešām jaudīgs projekts, jaudīgs tīkls. Jā. Kāpēc cilvēki vai sabiedrība varētu to nepieņemt? Tepat neizdalot konkrētu valstu. Mēs nerunājam par Latviju, bet jebkurā valstī. Tu taču esi pragmatiķis. Jā. Es nezinu. Tā mūsu, teiksim, ja mēs runājam par zīmju koda projektu, jā, tad teiksim, no tāda aspekta domājot, tagad, kāpēc es viņu nepieņemtu, jā, tādu projektu. Jā, jo man liktos, piemēram, ka tas nav savietojams ar manu kristīgo ticību, kaut kādu iemeslu dēļ. Jā, es teiktu, jā, tas man neļauj. Jā, es redzētu kaut kādu pagānismu varbūt. Jā, un tāpēc to nedarīt. Jā, tā, piemēram, jā, varētu būt bīstamība. Ko tev ir ko teikt šajā sakarā? Katram ir viņa paša izvēle, protams, bet... Es esmu lasījis Bībeli, jā, un Bībelē es neesmu atradis neko tādu, jā, kas būtu pretrunā tiešām ar ģeometriju. Tas, ko mēs darām, ir ģeometrisks projekts būtībā. Jā, tas nav tā, ka, teiksim, ja, tas nav reliģisks projekts. Jā, tas ir tiešām ģeometrisks projekts. Un tur ir sava veida filozofija tajā visā. Jā, bet vismaz tas aspekts, kas skar zīmes kodu, jā, Māras elpa drīzāk ir filozofisks projekts, kas varētu iet tādā virzienā, jo viņš runā par lielajām lietām, jā, viņš runā par tādām mūžīgām lietām. Jā. Zīmes kods nav tas, kas runā par mūžīgām lietām. Zīmes kods ir tas, kas runā par Māras lietām, jā, par zemes lietām, par reālu materiālo pasauli, jā, un nevis par pārpasaulīgām lietām. Jā, tā kā tur, es domāju, līdz ar to un mēs principā, es nezinu, tagad 26 gadu laikā ir bijis viens gadījums, bet to man pastāstīja otrs arī, tikai es pats to nepiedzīvoju, kad kaut kādu projektu laikā Latvijā, jā, bija viens pienācis klāt un teica, ka jūs te darbojaties pilnīgi pret manu ticību, jā, ka man ticība galīgi to neļauj, ko jūs tagad darat. Jā, tā kā tāds viens gadījums bija. Bet, jā. Jā. Jā, protams, tas ir tā kā arī gaujai plūstot uz Baltijas jūru, kādam var likties, ka ir šķēršļi tai plūsmai, kas ved uz Baltijas jūru, bet beigās visa gauja vienmēr tiek līdz Baltijas jūrai, un neviens šķērslis to nevar apstādināt, nobremzēt. Tā kā. Jā. Un saka, lūdzu, vai kaut kas nāk prātā, vai ir kaut kas konkrēts, kas un kā bremzē šos mūsu iesāktos Māras tīkla un zīmes koda procesus? Teiksim, viena lieta man patīk, ko Modris Ternesovs stāstīja, kad savā pētniecības laikā, viņš daudz pētīja, jā, teiksim, tradicionālās jostas un to, viņš atrada tādu sakarību starp labklājības laikiem, kas ir bijušas kaut kādā valstī, un jostu daudzumu. Ja, kad cilvēki radīja jostas tajos laikos, kad viņiem klājās labi, ja, kad bija laimīga sabiedrība, un tad, kad nebija laimīga vairs tā sabiedrība, ja, kaut kas notika, kāri vai vēl kaut kas, ja, tad neradās jostas, ja, tad vienkārši cilvēkiem nebija motivācijas. Ja, jā, tādi, ja, teiksim, kaut kādi periodi, kad tautām neklājas cik labi, ja, tas ir risks. Ja, bet atkal no otras puses, varbūt, ka to var apvērst, ja, un radot jostas, mēs varam
stiprināt šos labklājības laikus, un stiprināt šo un padarīt viņus ilgstošākus un stabilākus. Tā kā varbūt tas cerams, ka tas funkcionē otrā virzienā. Jā, pēc sajūtām, ka mēs esam šo darbu atsākuši, uzsākuši, tad mēs tojamies tieši labajiem laikiem, nevis sliktajiem laikiem. Un man šeit ir jautājums, vai Māras tīkls vai zīmes kods ir visiem vai tikai tiem, kas ir gatavi vai izredzētiem. No savas puses es pats sev varu atbildēt, ka visām tautām, visām, ne visām, bet lielākajam vairumam tautu ir savas zīmes, savas jostas, savas segas un Māras tīkls un zīmes kods, viņš tā kā savēl kopā jau apkopotās visas, nenonākot ne ar vienu pretrunā. Un tāpēc man atbild būtu, ka šie te projekti, ieceres ir visiem domāts. Kā tu domā? Es tieši tāpat domāju, jo mēs sakām Nīcas jostu, un mēs sakām, tā it kā tā būtu, tikai un vienīgi. Nīcā, šis geometrija, bet mēs zinām arī to, ka tā ir principā vienkāršākā aušanas tehnika, kas ir iespējama, burtiski, tie diegi, kas krustojas savā starpā, un rada tādā veidā sietu, un ja tu gribi ornamentu pievienot klāt, tad tev ir jārada tas, jāaizpļauj tās tukšās vietas. Tas ir vienkārši tā, ka, vēl vienkāršāk, kur tad vēl vienkāršāk? Tā ir vienkāršākā aušanas tehnika, līdz ar to viņa ir arī ļoti sena, pat 6000 gadu izrakumi ir parādījuši, ka tā tehnika tika izmantot, piemēram, Izrēlā. Un Meksikā un Japānā ir līdzīgi atradumi bijuši. Tā kā tas nav specifiski tikai, baltu tautām, bet baltu tautas vienkārši ir bijuši ļoti aktīvas. Arī ne tikai vienkārši tādā praktiskā nozīmē, vienkārši aužot apģērbu, bet arī ar mākslas elementiem. Un ar tādiem radošiem elementiem, veidojot stāstus tajās jostās. Ne tikai vienkārši tādas bildes, vai attēlojot dabu vai kaut ko tādu. Nē, tas ir cits abstrakcijas līmenis. Tas ir geometrisks abstrakcijas līmenis, kas drīzāk asociējas ar valodu, tādu abstraktu lietu kā valoda, jo kas ir burti, kas ir zilbes, tas ir ļoti augsts abstrakcijas līmenis. Tas ir augstāks abstrakcijas līmenis, nekā ķīniešu hiraganu, kas ir drīzāk kaut kāds dabas elements vai kaut kas tāds. Tāpat arī un ir pietiekoši daudz tādu ornamentālu rakstu, kas ir tiešām no dabas paņemti, bet šis nav tas gadījums. Šis ir tiešām tāds ļoti augsts abstrakcijas līmenis un cilvēkiem bijusi interese, ne tikai praktiski, var vienkārši nolast jostu, bez ornamentiem, bez stāsta, bez raksta, bet kaut kāda iemesla dēļ tomēr cilvēki to nedarīja un tomēr gribēja šo kultūras slāni tālāk audzēt, nodot tālāk. Mēs arī esam tādi paši, vai ne? Tieši tā. Armand, un šo sarunu pabeidzot, es zinu, ka mums jāsteidz uz atklāšanu, uz vienu pasākumu atklāšanu. Saka, lūdzu, kas cilvēkam jādara, lai kļūtu par daļu no Māras tīkla? Cilvēks pirmo reizi dzird, tātad viņu ir ieinteresējis. Tātad, ko viņš dara?
Nu, pirmkārt, teiksim, māras tīkls, tas ir drusku, man šķiet nākošais solis jau, ja? Pirmais solis, man šķiet, ir labi jāiepazīstās ar zīmes kodu, ja? Kas tas ir, ja? Jo māras tīkls sastāv no zīmes kodiem, ja? Un labi, no tāda aspekta, ka tas ir, teiksim, tāds tradicionāls tas kods, ja? Un diezgan labi atpazīstams jau acī, ja? Un daudz, ko redzēts, dūraņi, ja? Un džemperi, tad tas ir diezgan vienkārši, ja? Tad man šķiet pirmais solis ir labs solis ir pieslēgties zīmes koda lapai. Es izveidot savu ģimenes ģerboni, piemēram, jā, apskatīt viņu, jā, izpētīt, jā, kādas tur ir viņam īpašības, jā, un tā. Tā ir pirmā lieta. Tad tā otra lieta, jā, ir atrast savu šūnu. Jā, tā ir arī vienkārša lieta. Jā. Mēs katrs esam šeit zemes iedzīvotājs, jā, un ir vairāk 18 miljonu šūnu. Jā, un saprast, jā, īpaši tad, ja, teiksim, tavas dzīves vietas, jā, tur, kur tu reāli atrodies dzīvo, jā, tu vienmēr atrodies vienā no māras tīkla šūnām. Jā, kaut kādā ļoti retā gadījumā tu atrodies tieši. To var izdarīt? Kā var atrast? Ieejot kur? To var atrast, ieejot māras tīkla weblapā. Jā, zīmes.net vai mārastīkls.lv. Māras tīkla weblapā, jā, pie kuras mēs vēl strādājam, jā, viņi nav pabeigti. Bet jau var darīt, jo to šūnu var katrs mēģināt atrast. Jā, viņi nevienmēr 100% strādā tā lapa, bet mēs strādājam pie tā. Jā. Tas, kas pašlaik mēs koncentrējamies uz zīmes kodu lapu, jā, lai viņi strādātu perfekti, jā, un nākošajā solī māras tīkla lapu. Un jā, šai māras tīkla lapā ir virtuāls māras tīkls uzlikts uz globus. Un ar vienu klikšķi tevi aizved uz tavu šūnu, jā, ja tu atļauj geogrāfiski tevi atrast, jā, tam tīklam. Jā. Ja tu neatļauj, ja tev vajag vienkārši manuāli atrast to vietu, kur tu atrodies, vai ne, un apskatīt, saprast, jā, ka tu esi šajā šūnā, atrast, kurš vēl ir šajā šūnā, jā, nākošajā solī. Bet varbūt pirms tam ir vēl viens starpsolis. Es vismaz ieteiktu visiem atrast 4 laimes akmeņus. Jā. Jā, jo katrai šūnai ir 4 laimes akmeņi, kas ir stūros. Jā, un tādā veidā fiziski pasaulē, jā, realitātē, teiksim, sevi saslēgt ar šo šūnu. Jā, vienkārši fiziski viņus apmeklēt. Jā. Daži atrodas vietās, kur nav fiziski pieejami. Jā, varbūt kaut kur, zinu, tur ir ēka kāda, jā, kur tu, teiksim, varbūt netiec iekšā vai kā. Jā, bet tad vismaz, jā, jo tā dimensija ir milzīga, jā, tie 25 kvadrātkilometri, tev nav jābūt precīzi tur tā centrā, jā, bet vismaz, lai tu saprastu, jā, kādas ir tā šūnas dimensijas, jā, lai tu tā fiziski to šūnu ieelpot. Jā, un norādes, kā to izdarīt, ir atrodams. Arī tev pašā weblapā, jā. Jā. Armand, mums iztek laiks, tā kā paldies par tām ātriem un nesagatavotajām atbildēm. Brēmenē tas viss notiek mūsu saruna. Papildinot šo pēdējo jautājumu, jā, atbildi no savas puses vēl pateikt, ka ir tās teiciens, ka katram ir roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu tiek, bet šai sakarā, māras tīkla zīmes koda sakarā, ir būtiski ar savu roku uzzīmēt zīmes kodu. Jo tieši tas zīmēšanas process, kā to mums mācīja burtnieks un lielais skolotājs Modest Tenisons, tur notiek brīnumains process, kas iedarbina šos te iekšējos radošos spēkus. Tā kā to es pielieku klāt tavai atbildē. Tieši tā, liels paldies. Jā, paldies Armand. Un, jā, paldies par labajiem jautājumiem. Līdz nākamajai reizei. Tā.